Liepājas mērs Jānis Vilnīts šī brīža situāciju pilsētā vērtē kā labu un uzsver, ka pašreiz ar COVID-19 saslimušo liepājnieku skaits, kas ir 16, nesot daudz. Īpaši nozīme ir līdz šim jau veiktiem pasākumiem, piemēram, repatriantu konvejēšanai ārā no Liepājas maksimāli liedzot viņiem iespēju iegriezties pilsētas veikalos. Izaicinājumi pašreiz gan tiek radīt vairāk jomu uzņēmējiem. Ārkārt situāciju pasludinot, pirmie to sāk izjust turismu un kultūras jomas pārstāvi, taču pašreiz jau situācija ir sāsinājusies arī citās nozarēs. Tie ir uzņēmumi, kas ražo, diemžēl, arī eksportspējīgu savu preci. Un tas ir neizbēgami, jo nav jau šī pandēmija, šī krīze, kā varētu teikt, tikai Latvijā, tā ir visā pasaulē. Un līdz ar to, ja pasūtījumi krītās vai pasūtījumi tiek atcelti, Vācijā, Francijā un citās valstīs, ja mēs varējām ļoti strauji šeit šo ārkārtējo situāciju noteikt un arī aiziet šajā distancēšanās un izolācijā un dzīvo mājās sistēmā, tad atnākot sabiedrība atpakaļ tik strauji ekonomika neatlaps. Konkrēts uzņēmums Jānis Vilnīts nenosauc, bet atzina, ka tie ir saistīti ar tekstilu nozaru, kā arī tie, kur saražotās preces 100% apmērā tiek eksportētas. Pašvaldība šiem uzņēmumiem cenšas palīdzēt sadarbojoties ar valdību un meklējot labākos risinājumus, piemēram, saistībā ar dīkstāvas pabalstu izmaksāšanu. Tāpat mērs aicina iedzīvotājus nepaļauties uz to, ka pēc šīs situācijas lielai daļai būs iespēja dzīvot vien no dažādiem sociālajiem pabalstiem. Mums ir ļoti svarīgi, protams, palīdzēt cilvēkiem caur sociālajiem pabalstiem, taču vēl svarīgāk ir sociālais pabalsts, tomēr tam ir jāstrādā īstermiņā. Bet mums ir ļoti svarīgi, lai caur darbu cilvēkam ir šī iespēja nopelnīt. Ar valsts prezidentu Jānis Vilnīts šodien pārunājas tādas tēmas kā repatriantu plūsma caur Liepāju, sociālā joma, izglītība, uzņēmējdarbība un ekonomiskās krīzes veidošanās. Tostarp abas amatpersonas vienojušās, ka šis ir īstais laiks, kad sabiedrībai atsākt runāt par vērtībām. Prezidents tiešām tāds atzinīgs un labs vārds izteica par mums, par to mūsu darbu, attieksmi par cilvēkiem. Līva Miezelvis Piķevics, TV Kurzeme.